Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Sociālo tīklu lietotāju skaits pasaulē ir sasniedzis 4,75 miljārdus cilvēku. 9 no 10 internetu lietotājiem izmanto arī kādu sociālo tīklu. Sociālajiem tīkliem augot un nostiprinoties mūsu ikdienā attīstījies arī influencer marketings, kas ir salīdzinoši jauna nodarbe. Un kāds mēdz gadīties ar jaunām nodarbēm, normatīvais regulējums un labās prakses vadlīnijas attīstās kopā ar šo profesiju. Ko nozīmē atbildīgi un godprātīgi veidot sociālo tīklu saturu un kādas ir jaunākās tendences influencer pasaulē? Vaicāsim mūsu šīs dienas raidījumu viesīm. Un tā ir Marija Vorkula, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes lektore, pētniece un doktorante. Labrīt! Labrīt! Un arī Ieva Florence Vīksne, influencer, radio un televīzijas personība, kā arī aktris. Labrīt! Labrīt! Burvīga kompānija, Rihārda, mums šeit pie digitālo brokastu galda, gan akadēmiskais, gan praktiskais. Ceramies vērsim pie ragiem, Marija. Varbūt tu mums var palīdzēt ieskicēt, kas tad ir varbūt tad tās galvenās šī brīža aktualitātes un tendences, kas varbūt ietekmē tieši Latvijas influencer digitālā satura veidošanu un to nozari kopumā. Nu, vispār gribas sākt ar to, ka pirms kādiem 5-10 gadiem vairākiem sabiedrisko attiecību speciālistiem un arī marketinga speciālistiem vēl bija bažas par to, vai influencer marketings vispār ir tā vērts, vai ir vērts ar to ņemties. Nu, tagad jau nevienam vairs nav nekādu bažu, kā ar to ir vērts strādāt, ir vērts ieguldīt naudu. Nu, lūk, un arī starptautiskie pētījumi, ne tikai par Latviju, bet tā vispasaules mērogā, liecina, ka 9 no 10 marketinga speciālistiem uzskata šo kanālu par efektīvu, par vērtīgu. Mm-hmm. Tas ir ļoti, ļoti daudz. Un šis nozares apgrozījums iepriekšējā gadā ir sastādījis gandrīz 14 miljārdus ASV dolāru. Nu, tas ir ļoti liels apjoms. Nu, lūk, runājot par pēdējo gadu tendencēm, mēs laikam gribu ieminēties par divam. Pirma ir tā, ka šobrīd ir ļoti aktuāli sadarboties nevis ar makro līmeņa blogeriem un influenceriem, kas ir tādas zvaigznes kā Lionel Messi un viņam līdzīgi cilvēki, bet ar mikro influenceriem, kuriem seko līdz aptuveni 5000 sekotāju. Tas ir Latvijas līmenī vai pasaules līmenī 5000? Gan pasaules, gan arī Latvijas. Mm-hmm. Latvijā es teiktu, ka tas ir līdz 1000. Tas mikro līmenis. Tas ir saistīts ar to, ka viņiem cilvēki vairāk uzticās. Viņiem ar viņu sekotājiem veidojas tādas, ka nu, veidojas kā draudzība, tādas ļoti uzticāmas attiecības. Tas ir pirmais trends un arī otra lieta, kas ir vairāk saistīta tieši ar šobrīd notiekošu karu Ukraina, ka vairs nedrīkst klusēt. Vairs neder, kad tu klusē par kaut kādiem jautājumiem, tavi sekotāji un sabiedrība sagaida no tevis, ka tu paudīsi savu viedokli un kaut kā ieskicēsi savu pozīciju. Mhm. Nu, mums šeit studijā ar mums ir, skatos, Ieva šobrīd šo konkrēto brīdi, 60,8 tūkstoši sekotāji, tāds kārtīgs makro līmeņa influenceris sanāk, vai ne? Jā, un tas ir no 2015. gada. Cītīgi krāts. Cītīgi krāts, jā. Tas nav tāds sekotājs, kas varbūt būtu kaut kādā citā veidā iegūts tehnoloģiski, mm-hmm. bet sekotājs, kurš visticamāk ilgtermiņā jau man ir sekojis vai arī nākuši ir klāt tie, kuriem tad interesē tas, par ko es runāju vai ko daru vai ko sludinu vai mm-hmm. ko vēstu. Vai praksē izdodas sajust arī to, par ko stāstīja Marija, par to, ka tā reklāma devēja interese aug? Jā, reklāmdevēja interese noteikti ir palielinājusies un tā augstākā, tāds augstākais punkts, kad es saņēmu ļoti ārkārtīgi daudz ēpastus, vēl bija pirms kara Ukrainā, kad sākās. Un vēl nedaudz vēl pirms, nu kaut kur tāds divi gadi vēl bija tāds augstākais punkts tām reklāmām, kad visi vēlējās visu. Un nezināja, kā. Mm-hmm. Un tad katram no digitālā satura veidotājiem vai influenceriem bija iespēja to darīt, kā nu katrs māk, kā grib, un iegūt savus labvēļus vai nelabvēļus savos veidos. Un mm-hmm. tad, nu,
līdz ar to mēs pieskarsimies noteikti tēmē, kā tā sistēma un noteikumi, kas vēl joprojām nav izveidojušies. Jā, nu tieši par to arī mēs turpinām un sāksim ar jautājumu, kas manuprāt ir aktualizējies nu, pēdējo divu gadu laikā īpaši mūsu sabiedrībā, un tas ir par reklāmas satura uzrādīšanu, jo nu, influencers nopublicē kādu skaistu stāstu, bet izrādās, ka viņš to ir diezgan mērķtiecīgi darījis, lai reklamētu kaut ko, kas ir šī vai no vizuālā satura vai kā citādi tajā ietverts. Un tad jautājums Marijai, kāda Latvijā šobrīd vispār ir pieņemta noteikuma vai kādas labās prakses vadlīnijas godprātīgai digitālā satura veidošanai influenceriem? Un vai vispār ir iespējas pārliecināties, ka tās tiek ievērotas? Nu, vispār par šo jautājumu ļoti aktīvi visus informē PTAC. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs. Tieši tā. Gan lietotājus, sekotājus, patērētājus, gan arī pašus influencerus par tiem noteikumiem, kā tad viņiem ir nu, jārīkojas, lai uzvestos godprātīgi, tā teikt, pret savu auditoriju. Nu, lūk, un ideja pa lielam ir tāda, ja tu saņem kaut kādu samaksu par savu darbu, naudā vai graudā, tad tev par to ir jāpasaka saviem sekotājiem. Šeit interesanti ir tas, ka visi jau tā kā saprot, ka ja nu cilvēkam ir samaksāts, tad viņam arī ir jānorada, ka saturs ir apmaksāts, tā ir reklāma, sadarbība vai kaut kā tam līdzīgi. Par to norada, ka tā ir sadarbība, tur gan ir jautājumi, jo pētījumi rāda, ka ne visi saprot, kas ir sadarbība. Pareizāk būtu tomēr norādīt, ka tā ir reklāma vai ka saturs ir apmaksāts, bet daudz vairāk jautājumu rodas, kad influenceris saņem dāvanu vai produktu testēšanai, vai kad viņš nu tā kā neseņem konkrētu samaksu, bet viņš piedalās informēšanas kampaņā, ko tad viņam ir jādara, vai noradīt, vai nenoradīt. Un pie tam tajos brīžos droši vien arī īpaši grūti pārliecināties, vai tad ir pārkāpts vai nav pārkāpts. Tas ir, jā. Es zinu ar vienu gadījumu, kad tāds, tā teikt, ir izsaucis pie sevis vienu influenceru, nesauksim vārda, bet viņam bija jāpierada, ka viņam par šo, nu, tā teikt, reklāmu nebija samaksāts, jo viņš tik tiešām neseņēma nekādu samaksu, bet viņa posts bija izveidots tāda veida, ka tur nu, bija ļoti nopietnas bažas, vai viņš tik tiešām nav saņēmis nekādu samaksu, jo viņš tā ļoti brutāli ir pateicis, ka man ļoti patik šis produkts, jūs varat to iegādāties tur un bez maz vai tajā mājas un tagad vēl ir atlaides. Cik Ieva tavās novērojumos un praksē, cik godprātīgi ir nu, šie te reklāmu izplatītāji nāk arī kādreiz no tādu, nu, varbūt neieliec to hashtagu un tad būs labi, būs vēl labāk. Kādas kopumā novērojums par tiem, kas mēģina izplatīt vai tomēr visi jau spēlē pēc noteikumiem? Atbildēšu nedaudz garāk, arī iepriekšējai ziņai pieskaroties. Manuprāt, problēma, ko mēs risinām, ir rezultātā, ne cēlonī, un vajadzētu definēt to, kas ir reklāma un kur tā notiek, jo, piemēram, Instagram platforma kā aplikācija, tā ietver dzīvesveidu, un mēs tad varētu katram savam stāstam likt klāt reklāmu, jo mēs tomēr reklamējam katrs to, ko velkājam, kā mēs runājam, ko mēs ēdam, vai kā mēs dzīvojam. Līdz ar to definēt kādu lietu, par ko es vēlos pastāstīt, ja tā ir pērkama vai pārdodama, ja tā ir mana iniciatīva, tad, protams, tur ir rodās tāds kā šķēres, jo kādam man ir jāatskaitās par to, ka no manas brīvas daļas es vēlos par šo lietu pastāstīt. Ar to mums, influenceriem, ir ļoti jāuzmanās, jo, ja es vēlos vienkārši kaut ko pastāstīt, tas vairs nav iespējams. Man ir jāizdomā, būt kaut kādi savi hashtagi, lai norādītu, ka tā nav ne reklāma, ne sadarbība. Ko tu izmanto tajā brīdī? Vai pateicība, vai tieši pretē nav apmaksāts saturs, vai tā ir brīva griba, vai kaut kas tāds, kas liecinātu par to, ka man nav par to samaksāts un ka es vienkārši vēlos ar to dalīties. Bet lai vai kā, ja kādas lietas, ko tu jau ieliec kā digitālā satura veidotājs, kurš nodarbojās ar sadarbībām ilgtermiņā, kā es, protams, kad uz šīm lietām jau arī skatās citādāk. Līdz ar to man savu satura, teiksim, izklāsts ir ļoti kritiski jāizvērtē, ar ko es arī nodarbojos. Kas attiecas uz pasūtītājiem, klientiem, tad katrā līgumā man ir prieks. Es jau ļoti agri sāku strādāt ar
ārzemju klientiem, kuri jau izstrādāja tā saucamos guidelines, mm-hmm. jeb vadlīnijas, kā vadīties, lai viņu produktu reklamētu, un obligāti ir pieteikts, ka jānorāda, ka tā ir reklāma, jo neviens nevēlas arī to slēpt, un tas nav vajadzīgs. Manuprāt, ja tu ļoti labi veido digitālu saturu kā pārdošanas materiālu, tad nav jākaunās, ka tu to dari reklāmas nolūkos, jo tu veido vienkārši ļoti kvalitatīvu reklāmu. Tas ir manā gadījumā, es pat dažreiz izceļu, ka tā ir reklāma, jo redziet, kā es māku uztaisīt šādu reklāmu. Mm-hmm. Uz ko atkal es saņem dažus komentārus par to, ka ai, gandrīz jau noticēja, ka tas mm-hmm. ir tikai par jūru, bet ai, tad tomēr tas tad ir tomēr par to un to. Nu, izklausās, ka šeit gan izvēlēk tādu detalizētu sarakstu pretī, nu, tas šo lieto tad un tad, šo lieto tad un tad. Nu, palielam, šis saraksts jau ir pieejams pat tāds mājas lapa. Mm-hmm. Viņi pat ir izstrādājuši, ka buklets, nebuklets, mm-hmm. bet, nu, tā kā brošūra, tā teikt, mm-hmm. kur, ar kuru var iepazīties, jā, ar vadlīnijām, un tur diezgan mm-hmm. skaidri viss ir norādīts. Un, man liekas, arī pats, ja patērētāju tiesību aizsardzības centrs ir diezgan tāda atvērta komunikācijā ar šiem influenceriem. Vismaz esmu manījis sociālajās tīklos, tā, kad arī draudzīgi vienkārši aicina precizēt. Nē, es vienkārši zinu, ka viņi bija piedalījušies vairākos pasākumus, mm-hmm. lai skaidrotu to savu ideju. Viņi paši bija rīkojuši mm-hmm. pasākumus. Es zinu, ka viņiem drīkst tā kā uzrakstīt mm-hmm. un uzdot jautājumu, kā man rīkoties. Nedrīkst, bet tu pienākums atbildēt, vai ne? Tam tā ir jābūt. Pie tam sociālajās tīklos komunicē, kas ir labi. Atlikušajās 10 minūtēs ienirstam vēl tādu interesantu slāni dziļāk. Šeit konkrēts piemērs no Norvēģijas. Viņi ir gājuši jau, no, gribētu teikt, tādu vienu soli tālāk, vairs nav runa par hashtagiem, bet par filtru izmantošanu. Jo, kā mēs, Rihard, zinām, uzdienās tie filtri tehnoloģisku advancētu iespēju dēļ daudz dažādi. Ne tikai skaistuma, tur fons citādāks un vienā brīdī nonāca pilnīgi kosmosā ar saviem filtriem. Un filtri ir viena daļa, un otra lieta, ka var arī pēcapstrādē, principā, seju izmainīt, gan seju, gan arī ķermeni, gan vispārējo patiesībā. Nu, lūk, un 21. Gadā Norvēģijā, kā stāv rakstīts, tad ir jāuzrāda arī, kad tiek izmantoti šādi filtri. Kas varbūt, Marija, tavos novērojumos ir būt Latvijas tādas, nu, laikam būs grūti nosaukt konkrētus filtrus, es saprotu, bet nu tādas kategorijas. Cik ļoti mēs Latvijā aizraujamies ar sevis izskaistināšanu un papildināšanu? Nu, pie mums tas ir diezgan izplatīts. Kaut gan pēdējo nu, divu gadu laika varbūt man šķiet, ka cilvēki un influenceri ir kļuvuši atklātaki pret savu auditoriju, bet tāpat laika pie mums visi tie filtri un bilžu apstrāde vēl joprojām ir diezgan plaši izmantota. Un man šķiet, ka mēs, protams, sagaidīsim arī pie mums to tendenci, ka mēs sāksim mazāk izmantot filtrus, nekautrēsimies parādīt savu īsto seju, bet mums vēl ir bišķiņ jāuzgaidā. Mm-hmm. Un varbūt paturpinot, kam ir jāuzņemās tā primāra atbildība nu, šajā gadījumā, ja tas filtrs ir izmantots, tas tā kā būtu pats influenceris vai arī tas pasūtītājs, vai viņiem abiem kopā būtu jāskotam līdz? Nu, pasūtītājs pavisam noteikti nē, jo tas jau nav stāsts par to, ka tu esi norādījis vai nenorādījis uz sadarbību. Mm-hmm. Tur stāsts ir vienkārši par to, ka, nu, pieņemsim, ka cilvēks raksta ierakstu vai veido storiju par krēma reklāmu, un tur mm-hmm. anti-age krēms vai krēms pret novecošanu. Un tāpat laikā influenceri izmanto filtrus kaut mm-hmm. kādus. Vai tas ir godīgi attiecība pret savu auditoriju? Man šķiet, ka nē. Bet tas ir jautājums, kas ir saistīts ar ētiku. Un, mm-hmm. un šajā gadījumā nu, šo jautājumu neregulē nec pasūtītājs, nec likums pie mums pagaidām. Nepiekritīšu. Pasūtītājs var to regulēt līgumā. Man ir vairāk līgumu, kur ir norādīts, ka attēlot reklāmas materiālu ir aizliegts mm-hmm. ar filtriem, kas nozīmē, ka tu nedrīkst mainīt jebkādu produkta izskatu attiecībā, ja tu to rādi citiem. Mm-hmm. Tāda ir vairāk līguma, līdz ar to tās reklāmas, piemēram, manā skalā, ar ko es strādāju, man ir līgumā jau norādīts mm-hmm. kategoriski aizliegts, ja mans pasūtītājs redzēs, ka es izmantoju filtrus, man par to būtu jāmaksā sots. Līdz ar to tādi līgumi punkti jau ir mm-hmm. ļoti, ļoti bieži sastopami. Ja tavā pieredzē, cik bieži, nu, protams, nezinu, cik daudz tu gribi atklāt, bet cik daudz tu pati izmanto filtrus un cik vispār tu redz, ka apkārt kolēģi jau tie pēcapstrādi, jā.
Es neaizraujos ar filtriem noteikti, tāpēc, ka man nav tik daudz laika, lai izskatītu visus un saprastu, kas tad nu, tagad nu, man piestāv. Man ir ļoti, ļoti skaidri noteikumi attiecībā pret to. Protams, ja man būs milzīga pumpa uz pieres, kas man katru dienu it kā nav, bet viņi uzmetās vienreiz mēnesī uz to fotosesiju, jā, es pēc apstrādēt to pumpu noņemšu, un jūs man redzēsiet bez tās pumpas, it kā man nekad nebūtu pumpu. Jā. Nu, speciāli ar savām pumpām es nelielos, bet, protams, nu, speciāli, ja man nav laikas arī tās nekur cita, nu, citādāk es neizmainu savu vizuālo tēlu, jo es, nu, manās morāls principos es vienkārši neiekļaus, jo kā gan citādāk tad atpazīst mani kāds cits cilvēks vai ieraugot dzīvē, viņš domā, saka, mans dievs, viņu izskatās šādi, bet tomēr tā. Labāk to krēmu nepirkt. Jā, kaut kāds ārprāts. Tas vienkārši tas morālais ētikas kodeks, cik tālu mēs gribam iet, kas attiecās uz kaut kādiem apstākļiem, ja es filmēju dabu vai kaut kādas lietas, tad Instagrams ļoti bieži mūsu tehnoloģijas neļauj mūs notvert to bildi, ko mēs redzam ar acīm, vai kā mēs to bildi jūtam. Un ja runa ir par sajūtām, tad es izmantoju filtrus, lai paspilgtinātu krāsas vai vērstu uzmanību uz kādu konkrētu detaļu, kas tajā brīdī ir vajadzīgs, vai tieši pretēji novērst uzmanību no kaut kādām detaļām, kas varbūt, ko es negribu izcelt. Kā piemēru, es varu minēt, ka man ir kaut kādas kampaņas, kas tikai nāk, bet es vēlos padalīties ar kampaņas aizkulisēm, bet es nedrīkstu atklāt dažas detaļas. Līdz ar to es varbūt izmantoju melnu. Paslēpt, nu, es pārsvarā izmantoju melnbaltus filtrus, lai nerādītu krāsas un kaut kādas gammas un nenodotu citiem konkurentiem konkrēto brendu, kā, ko viņi izvēlās konkrētai kampaņai. Līdz ar to tas ir arī manā atbildībā tādas lietas paslēpt. Nu, tur filtri labi nodara. Marita, gribēju papildināt. Bet es gribu kareis par to nabago pumpu, jo es jau saprotu, ka nu tā, ka negribas, vai ne, kad ir kaut kas tāds likt nevisai smuko bildi. Bet tas ir tieši tas, pret ko cīnās tas Norvēģijas likums. Jo, piemēram, ja mēs runājam par pusaudžiem, viņu starpā ir diezgan izplatītas visādas pašnāvības, jo viņi seko līdzi tiem sociālajiem tīkliem, ideālām zvaigznēm, un viņi redz, ka zvaigznēm pumpu nav... Man tā pumpa ir, un nekā, man pumpa ir, viņa nekad neesot tur esni vai slikti neizskatās, bet es savukārt, nu, laikam esmu bišķiņ apaļīgāks un nekatru dienu es tik forši izskatos. Tas ir tieši tas, pret ko viņi vēlās aizsargāt pusaudžus un arī, nu, citu auditoriju, bet galvenokārt pusaudžus, protams. Es saprotu, bet arī ļoti izplatīts ir tāds trends, kas ir tāds antitrends skaistuma etaloniem, velkot tieši šo deķipu uz pilnīgi otru grāvi. Es nepiekrītu ne pirmiem, ne otriem, bet tas otrs grāvis ir tajā, kur cilvēki nemazgā matus, staigā pumpaini un ar savu veselību nekādīgi nevēlas tikt galā. Līdz ar to es neuzskatu un nevēlos uzņemties šo te, kā saka, atbildību tik lielā mērā, ka man vajadzētu izglītot jaunatni par to, kā tikt galā ar savām pumpām. Tas nav mans Instagram mērķis. Un pietiekami daudz ir ļoti daudz kontu jauniešiem, kuri var sekot līdz tam, kā cīnīties ar, piemēram, akni, kas ir ļoti izplatīta jauniešu ādas slimība, kā cīnīties ar lieko svaru, nevelko to deķu uz to, ka tagad būs dzīve bez filtriem, un tad viņi atspoguļo realitāti, kas varbūt nav cita realitāte, jo ir cilvēki, kas strādā pie savas veselības, kas ir ar tīru ādu, kas ir ar muskuļiem gan tā un čitā, un tad viņi rāda to savu realitāti. Tad tas realitātes jēdziens ir ļoti stiepjams. Nu, šajā gadījumā tas ir par to, ka viņi jau neaizliec lietot tos filtrus. Viņi vienkārši pieprasa, lai, ja tu izmanto, to arī norādi. Tā vajadzētu, tas būtu labi. Līdzīgi, kā jau mākslā, Rihard, arī mākslā, ir, kā jau pieminēja, tas otrs grāvis ir skaistais un tad ir neglītais un kaut kur tas izpavīd. Droši vien jau, ka svarīgākais ir informēt par tām lietām, bet mēs dodamies pie nākamās tēmas. Jā, pavisam noslēgumā, mūsu sarunas noslēgumā, vēl viena interesanta tēma, kuram gribējām pieskarties, ir bērnu, nu, būs tā tieši teikt,
vietas izmantošana komunikācijai, pielietošana satura veidošanā, un mēs arī prasījām mūsu sekotājiem lsm.lv Instagram kontā, vai tavuprāt bērnu pielietošana influencer satura veidošanā ir pieņemama praksa, un tas gan tā gan no reprezentatīva aptauja, bet nu, 82% no sekotājiem, kas atbildēja, teica, ka nav. Kā šobrīd Latvijā izskatās ar bērnu pielietošanu saturā, vai kaut, ko, vai kaut kas to regulē arī ir, ka, kaut kur rakstīts kādā likumā, vadlīnijās, vai uz katras sirdsapziņas? Es varu kļūdīties, bet man šķiet, ka mums nav nekāds īpašs likums. Mm-hmm. Bet es saku, es varu kļūdīties. Mm-hmm. Bet atkal jautājums par to izmantošanu. Ko nozīmē izmantošana? Ja tu atveido savu dzīvi, rādot mm-hmm. savu bērnu, vai tā ir izmantošana? Mm-hmm. Laikam nav. Bet ja tu sāc likt kaut kādas reklāmas, izmantojot savu bērnu, un tu pelni naudu ar to, nu tas gan jau ir. Mm-hmm. Man nāk prātā Nirvana CD diska plakāts, par ko iesūdzēja tiesā šis te mazais puisis, kas tika attālots. Basēnā, vai ne? Jā, mm-hmm. redz, es vienmēr saku, mūsu bērni izaugs lielu, mums vienkārši iesūdzēs tiesā un liks mums samaksāt par to. Tā var būt, tas nav izslēgts variants. Katrā ziņā es uzskatu, ka ja vecāki ievēro morāls principus, bērnu veselības, ētikas jautājums, neaizskarot viņu izaugsmi, attīstību un tajā pašā laikā drošību un veselību, tad nekas traks nav, ja bērnu, kā saka, bērns ir ar tevi kopā un tā. Man personīgi mērķis nav atrādīt savu mazuli, viņš piedalās ar mani dzīvē un ja ir kaut kāds vēstījums man kopā ar viņu nododam sekotājiem, es labprāt to izmantoju un nododu, bet citādāk es, nu, tā kā man nav tādi mērķi, lai kaut kā ievadītu, piemēram, savu dēlu, lai viņš kļūtu, piemēram, tur populārāks vai kā, man nav tādi mērķi, bet noteikti, kad ir cilvēki, kuriem var būt tāds mērķis un tad viņi uz to strādā. Mums noteikti pasaulē ir ļoti daudz piemēru un arī jaunās valstīs, kā Amerikas Savienotās valsts, tur netrūkst šo te mazo jau no dzimšanas naudas pelnošie miljonāri un citādā, kā nu vecāki tur to visu iekārto līdz ar to. Kā jau es vienmēr saku, mēs šobrīd skatāmies uz tādu ļoti, ļoti mazu lauku, kur mēs mēģinām saprast šos te rezultātus kā ārstēt, bet mums jau jāskatās uz tiem cēloņiem. Tāpat kā iepriekšējā tēmā par filtriem un visu, jāskatās arī uz fiziskajiem mēdījiem, uz žurnālvākiem, kas ir vispār cēlons tam visam, kāpēc mēs domājam, kas ir aiz tā un kas nav, un kā mēs to varam vispār izcināt, nu, manā tādā. Nu, Rikard, man tas kopējā sajūta pēc šīs mūsu šodienas sarunas, ka nav viegli būt influencerim, jo digitālā satura veidotājiem. Tik daudz dažādas lietas, kas jāiegaumē, jāpamana, jādomā līdzi, jo beigās jau nu, mēs visi esam par to, lai ir atbildīgs saturs, un to jau arī sekotājs redz cauri visiem filtriem. Bet katrā ziņā, nu, daudz to noteikumu. Labi, ka vismaz ir kādas vadlīnijas jau šobrīd Latvijā. Nu jā, un noteikti paliek tie sekotāji, kur varbūt neredz cauri, un droši vien viņu dēļ arī strādā patērētāja tiesību aizsardzības centrs, un droši vien arī, ka mēs jau visi saprotam, ka tā ētika ir svarīga, bet, nu, lai to pilnībā izprast, noteikti ir kāds laiks jāpavada nozarē, un arī noteikti jāmācās, lai to varētu izdarīt pēc iespējas labāk. Paldies par šo ieskatu. Influencer pasaulē ar mums kopā bija Marija Vorko, Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultātes lektore, pētniece un doktoranta, un arī Ieva Florence Vīksne, influencer, radio un TV personība, kā arī aktrise. Paldies jums. Paldies jums. Paldies. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.